Vīra konkurence Siguldas pilsētas trasa lieliskos laika apstākļos bija pulcējusi Latvijas labākos kalnu slēpotājus. Cīņa par uzvaru vīra konkurencē norisinājās starp universiādes čempionu Kristapu Zvejnieku un ātro Žaku Geidru. Kristapam liktenīgi izrādījās kļūda pirmajā braucienā. Otrajā izlietu ūdeni sasmelt neizdevās, līdz ar to Kristapam šoreiz otrā vieta. Bija kļūdiņa liela, kļūdas Latvijā mums ir diezgan daudz, tā kā kļūdiņa samaksā ar laiku. Un tas bija vēl labāks brauciens, tā kā kopumā jau ir okay. Neviens sacensības nav vienkārši. Dažreiz pat vienkārši tā kā sacensības ir grūtāks, tieši tāpēc, ka ir nedrīkst zaudēt koncentrāciju. Koncentrāciju nezaudēšu šodien, bet kļūdījos. Un, nu kā, katās sacensībās, principā sacensības pasaka dienas labāko laiku, tā kā Žaks šodien bija labāks vienkārši par mums, un tad ar to apsveicam viņu šodien. Žakam Gedram savukārt abi braucieni padevās gan labi. Sarežģītajā trasē tieši Žaks bija visātrākais un svinēja uzvaru Baltijas kausa posmā. Vienmēr ir azartiņš foršs. Latvijā vienmēr ir interesants sacensības. Es pēc pasaules čempionātā esmu savredz, ka jāriskē ir vienmēr, tev jābrauc vienmēr, cik ātri tu vari. Vienalga kāda līmeņa sacensības, kur tu esi. Pirmā drasa bija ļoti šķērs. Pirmajā drasē bija tā ļoti lēni un ļoti tehniski grūti. Tehniski grūts brauciens, tā kā tur vienu mazu kļūdu tu sērā. Dāmas sacensībās sīvas spēkošanās par uzvaru izvērtās starp Evelīnu Gasūnu un Lieni Bondari. Izšķirošajā otrajā braucienā Lienai trasa izrādījās par sarežģītu, savukārt Evelīna aizvedot pirmās sacensības šo sezonu trasa veica ļoti ātri un stabili. Tas Gasūnai ļauj svinēt uzvaru. Es jau jūtu, ka braucieni nebija tik labi kā iepriekš, bet esmu ļoti priecīga. Tāpēc, ka tomēr pirmā sacensība šī sezonā man pēc traumas un esmu apmierināta. Es mums zinu, ka tu vēl varu. Baltijas kausa sacensības Siguldas pilsētas trasē turpināsies arī rīt un parīt.